Labrīt. Sakiet, lūdzu, kāda tad šobrīd ir tā situācija kara darbības zonā Ukrainā, kur šobrīd pat laban arī notiek visintensīvākās kaujas frontē? Patiesībā nekas būtiski nav mainījies no mūsu iepriekšējās sarunas. Ir vietas, kur principā mēs varam teikt, viss ir norit vairāk vai mazāk labi. Tā ir Harkivas regions, kur Krievija vēl joprojām nespēja izveidot to buffer zonu. Un principā tie spēki, kurie ir Ukrainas armijai, viņi pietiekoši veiksmīgi tiek galā ar tiem uzdevumiem, kuriem viņiem vajag, ar aizsardzības uzdevumiem šajā reģionā. Krievijai ir neliela panākuma Zaporožjas virzienā, kur viņiem izdevās ieņemt Staromajorski Uražaine, bet tur tas tā saucamais Velika Novosolka virziens. Tās ir tie divi pēdējie ciemi, ko Ukrainas armija bija ieņēmuši pagājušā gada pretuzbrukumā, un tie ir tie ciemi, kurus Krievijas armija tagad atkārtoti okupē. Bet tālāk viņi tur neies, jo visi pārējie ciemi pa ceļam līdz Velika Novosolka vienkārši ir izpostīti, un tur nav nekādas vietas, ar kuras jūs varat aiziet uz priekšu, bet jūs nevarēsiet aizskerties un noturēties tur. Tad visdrīzāk, es domāju, ka tur viss arī ir beidzies, vismaz šobrīd, un tad tā frontes līnija saglabāsies tāda, kāda viņa ir. Nu, diemžēl to nevar pateikt ne par Doņeckas virzienu, ne par Svatavas virzienu, kas ir atrodas, Svatavas Kupjanskas virzienu, kas atrodas tālāk uz ziemeļiem. Tur, diemžēl, situācijas ir sarežģīta, jo Krievijas armija tur uzbruki, tīpaši to mēs redzam Doņeckas virzienā, kur viņi iet uz Pakrovskas pilsētu, kas ir viens no tādiem strateģiskiem loģistikas punktiem, par ko principā laikam es jau runāju 2,5 gadus. Un tagad tas ir absolūti izteikti redzams. Viņi sakoncentrējuši tur spēkus, sakoncentrēja visus savus resursus, kuri viņiem nepieciešami tur. Un, diemžēl, pagaidām viņus apturēt neizdodas. Ir iespēja, tad tur tālākā tāda ir Vovčas upe. Nu, upes Ukrainā ir dažādas, tāpat kā Latvija. Bet groziet, kā gribat, bet tomēr upe ir šķērslis, kuru vajag pārvarēt, un tanki pāri upei nepeld. Tad attiecīgi tur tās būs zināmā problēma. Un tā ir tāda viena vieta, kur tad Ukrainas armija teorētiski varētu tagad aizskerties. Ir skaidrs, ka viņi tur ir būvējuši pozīcijas, bet nu, pagaidām viss neizskatās īpaši pozitīvi, jo vienīgais tāds nopietnais ciems, kas palika aiz upes, tāda Novosielivka Pierša, nu, Ukraiņiem ļoti daudz vienādu nosaukumu dažādās vietās, bet Krievijas puse ļoti aktīvi šturmē tieši šo pozīciju un noturēt viņu būs ārkārtīgi grūti. Tad jūs arī prognozējat, ka būs arī kāds spēcīgs uzbrukums no Krievijas tuvākajā laikā? Nebūs, jo viss turpināsies tādā pašā mazu uzbrukumu taktikā, tā varētu to noformulēt, jo lai veiktu kaut kādu nopietnu uzbrukumu, jums ir vajadzīga nopietnu spēku koncentrācija, un mēs to koncentrāciju neredzam. Mēs visu laiku dzirdam stāstus par to mistisko 300 tūkstošu lielu armiju Krievijas dienvidos pie Ukrainas ziemeļu robežas. Tas jautājums katru reizi paceļās, kad vajag runāt par nu, kaut kādām jaunām lietām, bet kā mēs viņu neredzējam, tā mēs viņu neredzam. Un kamēr kaut kāds nopietnais spēku veidojums nav pamanīts kaut kur, un mēs neredzam, ka viņš aktīvi tiek izvietots kaut kādā noteiktā virzienā, nē, nekas būtiski nemainīs. Runājot par to spēku potenciālu Ukrainas pusē, kas pietrūkst Ukrainai pat labam, lai gūtu tādus nozīmīgākus panākumus cīņā ar agresoru? Viņiem ir vajadzīga lielāka armija ar spēcīgākiem resursiem. Viņiem ir pirmkārt nu, gaisa spēki, F-16 mēs jau runājām. NATO samita laikā, starp citu, prezidents Zelenskis pirmoreiz atskaņoja normālo ciparu. Viņš pateica, ir vajadzīgas 128 F-16 lidmašīnas, kas ir būtiski vairāk par to, par ko tika runāts līdz šim. Un tad, kad es nu, no vienas puses izskatās, ka 128 tāds nu, no mākoņiem paņem cipars, patiesībā nē, tie ir 8 F-16 eskadriļas pa 16 lidmašīnām katrā. Un tad, principā, ja mēs tiek, nu, teiksim, tiek runāts par to, ka Ukraiņiem ir plāns ar uzbrukumu ziemeļos un dienvidos, nu, tad 3 eskadriļas atbalstot vienu uzbrukumu, tas ir tieši normāli un labi. Nu, un tad 2 paliek aizmugurē, lai aizsargātu Kievu un citus strateģiskos rajonus. Tā kā no tāda redzes punkta tas ir ļoti loģiski un ļoti pareizs skaits. Un galvenais, ka skaitliski viņš ir tāds skaitlis, kurš reāli varētu sākt kaut ko mainīt gaisa kaujās.
Otrs cipars un otrs skaitlis, ko prezidents Zelenskis atskaņoja, bija 14 brigādes jaunās, kuras it kā ir sagatavotas. Šeit es teikšu, es būšu tā piesardzīgāks ar šo ciparu, jo neviens nekur šitas skaitlis reāli ir parādījies. Nekur nekādas neziņas, nemiņas par to nebija, jo visas iepriekšējās vienības, kuras Ukrainas armija gatavoja, par viņām bija zināms, ka viņas ir saformētas un sagatavotas. Un 14 jaunu brigāžu saformēšana, tā ir iespējama, jo Ukraiņiem mobilizācija notiek, nu, teiksim tā, labāk nekā bija plānots. Viņi pārsteidz tos plānus ar cilvēku dabūšanu iekšā armijā. Bet, lai jūs saprastu, kas ir 14 brigādes, 14 brigādes tas ir aptuveni Bundesvērs. Kaujas cilvēku skaita ziņā, kaujas vienībās. Protams, ka Bundesvērs ir būtiski lielāks un spēcīgāks. Bet tieši kaujas brigādēs, nu, tas ir vairāk vai mazāk vienāds skaitlis. Bet ar ko atšķirība ir starp Bundesveru un ar šiem Ukrainas brigādēm? Viņiem ir tanki, viņiem ir lielgabali, viņiem ir kaujas mašīnas, un Ukraiņiem šo lietu nav. Ukraiņiem šiem brigādēm labākā gadījumā ir tikai strelnieku ieroči. Un, protams, tad tā kapacitāte ir vienkārši nesalīdzināma. Jā. Un šie ieroči šiem brigādēm ir vajadzīgi. Vēl runājot par to, ko Zelenskis ir pēdējā laikā paziņojis, viņš teica, ka Krievijai vajadzētu būt pārstāvētai otrajā Ukrainas miera samitā. Jūsuprāt, kāda ir šāds paziņojums no viņa? Nezinu, jo godīgi sakot, es arī tikai vakar dabūju šo ziņu vakarā, tāpēc nebija vēl laika padomāt, ko tas varētu nozīmēt. Bet ir skaidrs, gribam mēs vai nē, ja runa iet par miera sarunām, Krievijai ir jābūt pie sarunu galda. Jo tās ir Krievija un Ukraina, kuras tad vienosies par pamieru vai mieru savā starpā. Jā, tas, protams, nu, mums īpaši nepatīk, un nav tā, ka mēs esam ļoti laimīgi sēdēt pie galda un sarunāties ar Krieviju, bet, ja mēs gribam panākt kaut kādu mieru šajā karā, nu, tas ir, tā ir tā nepatīkamā politikas daļa, ar kuru jums ir jānodarbojas. Un kas tad būtu tas vidutājs, kur tad tās mieru sarunas varētu notikt, jo redz izskanēja arī pieņemsim ASV, Ķīna, kā lielās ekonomikas, kas, protams, kaut kādu ietekmi var radīt, tikpat labi arī Saudarābijas vārds, kur arī, kas iepriekš arī kaut kur ir spēlējis kādu lomu. Nu, šeit grūti pateikt, kas būs tas vidutājs, jo mēs zinām, ka ir, nu, pagaidām tikai viena valsts, kura varētu ietekmēt visus procesus ļoti, nu, teiksim tā, pietiekoši nopietni. Tad ir jāsaprot, ka jebkura veida miera sarunas no viņas beidzās, tas ir kompromiss starp divām pusēm. Un tad kādu kompromisu izdosies panākt, nu, to ir grūti tagad prognozēt. Jo viens no tādiem, nu, varbūt negatīviem piemēriem ir Korejas karš. Korejas karš beidzās uz vienas paralēles, kur tad šī valsts tika sadalīta divās daļās. Un tas jau notika, cik, 60 gadus atpakaļ, 70 gadus atpakaļ. Tā kā, un tā robeža vēl joprojām ir tur sadalot šo valsti divās daļās. Nu, nezinu, dienvidnieki noteikti viņi baidās no drauda no ziemeļiem. Ziemeļi, protams, ir neapmierināti, ka dienvidi attīstās daudz labāk nekā viņi. Kāds scenārijs būs šeit? Nu, man ļoti negribētos, lai nu, Ukraina zaudētu savu teritoriju. Bet, nu, būsim realistiski. Nekāda cita scenārija uz doto brīdi mēs neredzam. No, protams, es zinām arī rezonanti šobrīd, kas notiek saistībā ar ASV prezidentu priekšvēlēšanu laiku. Nu, zinām, Trumpa pozīcija, ka iespējams, ja viņš tiktu ievēlēts, tad šīm mieru sarunām būtu jābūt uzreiz starp abām valstīm, Ukraina un Krievija. Zinām, arī izvēlēto viceprezidentu, viņam vēl krietni labējāka nostāja attiecībā uz Ukrainu. Kas notiks tad, ja Trumpa ievēlētu? Nu, pirmais viņu vēl jāievēl, jo tas vēl nav dots lielums. Bet ir skaidrs, ka Trumps, kā aktīvs un agresīvs uzņēmējs, viņam uzreiz ir, viņa prezidentūras sākumā ir vajadzīga kaut kāda liela uzvara, lai viņš pierādītu, ka viņš ir spējīgs risināt sarežģītos un lielos jautājumus. Un miera panākšana Ukrainā patiesībā ir tāds jautājums. Un tāpēc es domāju, ka jā, patiešām viņš tieši uz to, uz šo jautājumu arī fokusēsies. Un arī dzēt jāpiemīn, ka viņš uz viceprezidenta amatu ir izraudzījies Jamesu Davidu Vensu, kurš ir nu, agrāk par Ukrainu izteicies, ka viņam vispār ir vienalga, kas tur notiek. Arī tas varētu būt ietekmējošs faktors. Nu, jā un nē, jo redziet, cilvēki ir mēdz izteikties ļoti dažādi. Un mainīt savu vietu. Jā, un tad, kad viņi nonāk pie reālās
varas un viņiem ir jāpieņem lēmumu. Viņi ļoti bieži savus viedokļus, nu nav tā gluži, ka maina 180 grādiem, bet nu precizē vai korigē, teiksim. Jūs Zelenskis var saka, ka nu iespējams, ka visticamāk varētu sastrādāt. Jā, jo ja mēs paskatāmies arī to diskusiju arī no, nu, no Zelenska puses, tad pirmajā mieru saruma raundā vispār nebija nekādas runas par to, ka Krievija varētu būt kaut kur tuvumā. Un tagad viņš pats nāk klajā ar tādu iniciatīvu. Nu, visdrīzāk mums ir notiek kaut kā, nevis visdrīzāk, viņas noteikti notiek tās sarunas, kuras ir aiz aizvērtām durvīm, un to saturu mēs nezinām, un tos vienošanās mēs, protams, kā arī nezinām. Nu, tāpēc skatīsimies, kā situācija attīstīsies. Galvenais, ka frontē ir sarežģīti, bet nav tik slikti, un frontē Ukraina karu, nu, nav tā, ka viņi uzvar, bet nezaudē viennozīmīgi. Jā, viņi atkāpsies vēl kādu laiku visdrīzāk. Bet ir jāsaprot, ka jebkurai armijai ir tāds kulminācijas punkts, līdz kura, nu, jūs vienkārši tālāk nevarat uzbrukt. Neviena armija pasaulē nevar uzbrukt visu laiku neapstājoties. Tātad kaut kur, kaut kādā brīdī Krievijas armija tomēr apstāsies.